par spīti Britu premjera vakardienas brīdinājumam, ka visi grautiņu dalībnieki tiks identificēti, atrasti un sodīti, naktī šādi skati bija redzami atkal. Šoreiz Belfāstā, Plimontā un Birminghamā. Jā, mazskaitlīgāki, bet šoreiz tajos bija vairāk iesaistīti pusauži. Šo nekārtību vilni izraisīja dezinformācija sociālajos medijos, ka uzbrukumā deju studijai, kur tika nodurtas trīs mazas meitenītes un 10 cilvēki ievainoti, vainojams musulmaņu imigrants, lai gan noziedznieks dzimis Kardifā un viņa vecāki ir no Ruandas. Taču cilvēku sašutums izpaužas arī ārpus šiem grautiņiem, un daži protestētāji apgalvo, ka ir pret vardarbību. Cilvēki tagad ir uz vārīšanās temperatūras. Tā ir mūsu valsts un mēs tiekam izstumti. Viņi runā par patiesām problēmām, bet viņus ignorē. Policija arī atzīst, ka protestos iesaistījušies ne tikai vardarbīgie ekstrēmisti, bet arī vietējie iedzīvotāji. Šajās vietās mēs arī redzam, ka vietējie cilvēki pievienojas vardarbībai un iznīcināšanai. Tātad jā, tur ir organizācija, bet tajā ir arī spontanitātes elementi. Lai gan pirmo grautiņu izraisīšanā ir zināmi vainīgie, tomēr tagad ir kļuvuši decentralizēti, atzīst eksperti. Tas esot plašs cilvēku kopums, kurus vieno naids pret musulmaņiem un migrantiem. Ziņas tiek izplatītas pa Telegram kanāliem, no kuriem daudzi tika izveidoti pēc Covid, kur jūs redzējāt mobilizāciju pret ierobežojumiem. Un pēdējos gados tie tiek atkal izmantoti vēršoties pret imigrantiem. Tikmēr sociālās tērzētavas X, agrāk saukta Twitter, īpašnieks Ilons Masks arī pielējis eļļu ugunī, ierakstot, ka Lielbritānijā pilsoņu karš ir neizbēgams. Un tas izraisīja arī asu nosodījumu no Britu premjera Kīra Stārmera. Tikmēr policisti izvieto ielās vēl papildu tūkstošiem policistu, lai izbeigtu nemierus. Viņi cer, ka aptuveni 400 aresti darbosies kā atturošs līdzeklis pārējiem. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.